9. augustā biedrība Senda aicina interesentus uz pasākumu Seniors un sabiedrība brīvprātīgi kopā. Tajā biedrības pārstāvis stāstīs par savu pieredzi sociālās aprūpes centros, strādājot ar senioriem. Šī biedrība arī rosina veidot jaunu sociālu kustību, kurā brīvprātīgie palīgi kopā ar pašvaldību pārstāvjiem un uzņēmējiem sadarbotos, lai padarītu gaišāku senioru ikdienu pansionātos. Un plašāk par to mums pastāstīs biedrības vadītāja Antonija Skopa un Ascendum projektu vadītājs Žuliens Nuhums Kulibalī. Labrīt. Labrīt. Iepriekšējo gadu jums jau norisinājās projekts sarunas ar senioriem. Kā zinām, pastāstiet, varbūt, ko jūs tajā darījāt un kādi ir tie galvenie secinājumi no šī projekta? Jā, tad varbūt ieskicējot sarunas ar senioriem radās kā mūsu interesi par to, kas tad īsti notiek sociālās aprūpes centros. Un mēs 4 mēnešu garumā sūtījām 20 brīvprātīgos pavadīt savas nedēļas nogals, gan uzturēties tur uz vietas, gan arī attiecīgi piedalīties sociālās aprūpes centra ikdienas dzīvē un dibināt attiecības ar senioriem. Tik vienkārši, it kā, bet arī ļoti nevienkārši. Un ko piedzīvoja brīvprātīgie, kuri devās uz šiem centriem, kuri satikās ar senioriem? Nu, mēs brīvprātīgos no sākuma apmācījām, lai viņiem nav nērti vai bailīgi nonākt jaunā vidē, jo nu, parasti cilvēkiem nav pieredzes, it sevišķi gados jauniem atrasties sociālās aprūpes centrā. Un daudziem arī nu, teiksim, nav vecvecāku, ar kuriem pavadīt laiku. Un, nu, tādā ziņā ir nepieciešama kaut kāda sagatavotība, lai varētu justies komfortabli un ērti. Un tad šos te brīvprātīgos sniedzot viņam visu nepieciešamo atbalstu, mēs vedām, vai drīzāk viņi paši brauca uz Rujienas senioru māju, kur nu, veidoja draudzības ar citas paudzes cilvēkiem. Un kā mēs secinājām noslēguma pasākumā pēc nu, pirmā šī projekta posma, ka tas tiešām ir netik daudz pat brīvprātīgais darbs, kā draudzības, kur ir nu, apusējas attiecības, nevis tikai mēs te kaut ko atnākam un jums iedodam un jūs ņemat pretī. Žuliena, kāda bija secinājuma pēc šīm tikšanās, kāda bija brīvprātīgi atklājumi vai pārsteigumi par to, kāda tad ir seniori pansionātos? Es domāju, ka ļoti daudziem no mums, diemžēl, ir palikuši vai nu mantojumā, vai kaut kur sagrābti nelabvēlīgi stereotipi par to, kāda tad ir šī te dzīve. Protams, situācija dažādās vietās Latvijā ir dažāda. Taču es domāju, ka galvenā atziņa bija, protams, par to, cik ļoti nedažādi mēs esam, ka ir iespējams arī ar, teiksim, 40 vai 50 vai pat 60 gadu atstarpi veidot šīs te draudzības, un viņas nav vienpusējas. Un otra atziņa, kas mums arī, zin, kā biedrībai Ascendum arī apstiprinājās, laikam ir tā, ka ja mēs dodamies uz šādu te vidi, tad mums būtu jābūt tiešām ar ilgtermiņa vēlmi attiecīgi arī uzturēt šīs te attiecības, nevis tikai atbraukt ar labdarības pasākumu vienreiz gadā, kas, protams, arī ir ļoti labi. Jā, nu es gribētu pat teikt, ka šādas draudzības ir ne tikai iespējamas, bet tās ir ļoti, ļoti bagātinošas patiesībā, jo citas paaudzes cilvēku pieredze, tas ir tas, ko gūstot no pirma otra, nu nekā citādāk šīs zināšanas nevar, protams, gūt. Bet jā, nu tam nav jābūt vienreizējiem pasākumam vai tādām kampaņveidīgam, bet tiešām ilgtermiņā, kas ir plānots tālāk? Nu, mēs šobrīd strādājam ar nākamajiem brīvprātīgiem, kas brauks rudenī uz citu aprūpes centru, taču mēs ceram, ka mums radīsies sabiedrotie gan sociālās aprūpes centra, citas organizācijas, kas strādā ar brīvprātīgiem, pašvaldības uzņēmēji, kas saredz, ka šādai pieejai pret vecumdienām un attiecību veidošanas starp paudžu, nu, ka tas ir kaut kas, kas mums ir visiem kā sabiedrībai nepieciešams, un mēs gribētu to attīstīt par sociālu kustību, kuru būtu neatkarīgi no mums strādātu. Starp citu, vai sociālās aprūpes centri un vai pašvaldības ir atvērtas un labprāt uzņem brīvprātīgos? Tas ir ļoti
Dažādos aprūpes centros mēs esam runājuši ar vairākiem. Manam kolēģim bija iespēja satikt daudzu sociālās aprūpes centru vadītājas konferencē, un kur mēs stāstījām par mūsu projektu. Atsaucība ir pārsteidzoši liela, un šobrīd mēs varam pagaidām uzņemt tikai vienu aprūpes centru, bet mums stāv rindā ļoti daudz, kas vēlas iesaistīties projektā. Un līdzīgi arī no brīvprātīgajiem ir ārkārtīgi liela atsaucība, un es domāju, ka pašvaldības tikai iegūtu no tā, ka šāda kustība varētu notikt Latvijā. Rujienas centrā, kur jūs jau darbojāties, vai pēc tam varēja just kādas izmaiņas, teiksim, beidzot šo projektu, ka šo senioru dzīve ir kļuvusi citādāk nekā pirms šīm sarunām? Mēs negribētu arī teikt, ka mēs esam tagad tādi super labdari un esam visu padarījuši lielisku. Taču jā, noteikti, nu, to var redzēt kaut vai tajā izpratnē, teiksim, no sociālas aprūpes centra darbinieku puses, kuri prasa, kad tad būs brīvprātīgie, no klientu puses, kas attiecīgi brīnās, vai būs vēl kaut kādi kopasākumi. Un, protams, arī no brīvprātīgo pašu puses, kas arī turpina braukt, arī pieņemsim nu, jau daudzus mēnešus pēc tam, kad mēs vairs viņiem nevaram apmaksāt, teiksim, ceļa izdevumus un uzturēšanās izdevumus. Līdz ar ko no visām pusēm jā, izmaiņas noteikti ir. Pavisam īsi, ja šobrīd kāds no mūsu skatītājiem šīs sarunas iedvesmots saprot, ka jā, es arī gribu būt viens no brīvprātīgajiem, kas dodas, satiek seniors, atraudzējis ar viņiem, parunājis ar viņiem. Ko darīt, kā rīkoties? Es domāju, vislabāk būtu rakstīt mums uz e-pastu info@centrum.lv vai arī var apmeklēt rītdienas pasākumu, kas notiks bibliotēkā 14:00. Jā, tātad Latvijas Nacionālajā bibliotēkā šis te pasākums seniors un sabiedrība brīvprātīgi kopā ir veltīts tam, lai mēs varētu runāt un satikties ar dažādiem uzņēmējiem, ar pašvaldību pārstāvjiem, NVO sektoru un vienkārši brīvprātīgajiem, ar kuriem tad mēs varētu 24. Gadā turpināt šo projektu. Šī gada projekta ietveros gan vairs aizbraukt nesanāks, mūsu brīvprātīgie jau ir pieteikušies, mēs ar viņiem jau runājam. Bet arī 24. Gads vairs nav tik tālu, vai ne? Absolūti ne. Šī ir brīnišķīgi jauka un ļoti, ļoti nozīmīga iniciatīva. Paldies, ka to īstenojat, un tiešām mēs arī ceram uz lielu atsaucību jūsu projektam. Paldies, ka atnācāt šeit.